Re, viss ēters ir te! Rīt 23. jūnija vakarā, 10:00, notiks liels koncerts Līgojam druvienā. To tiešraidē pārraidīs arī Latvijas televīzija un Latvijas radio 2. Koncertā uzstāsies Olga Rajecka, Uģis Roze, Antra Stafetska, Ralfs Eilāns, Juris Visbūs un daudzi citi solisti un arī mākslinieki. Ja un koncerta gaitā savā 65. Gadu jubilejā tiks suminēts Latvijas estrādes dziedātājs Žoržs Siksna, kurš koncertam ir sagatavojis īpašu programmu. Viņš šorīt kopā ar mūziķi Kristapu Krielkalnu pie mums uz šīs skatuves doma laukumā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Labrīt! Nu, protams, sirsnīgs sveiciens nesenajā jubilejā, kas ir tepat jūnijā. Nosauc viss mans kolēģis burvīgos Olgu, Uģi, ja, Ralf un citi. Un tas bija... Nē. Mēs taupījām jūs kā odziņu. Cits bija daudz, jā. Par tām dzimšanas dienām vispār. Nu, mums patīk svinēt dzimšanas dienas vēl labāk. Mieru, dodiet mieru un tad pēc tam tā kā dziedāšana tad īsties vēl. Ja var dziedāt tajā dienā, tad ir sevišķi. Tad ir labi, jā. Dziedāt var un arī Jāņos var dziedāt. Kā jums parasti tā ir viena no tām tradīcijām? Būt uz skatuves Jāņos vai tomēr arī var sanākt kādas citas Jāņu tradīcijas? Tā, jā, tas tā kā tāda relikvija. Ja tu neesi skatuves, tad ir slikts gads. Man to gads parasti ir tā Jāņu un Mārtiņu man tā vieta. Tā kā te dziesma. Es ir ārkārtīgi daudz dažādu uzstāšanos bijis. Es jau pat, nezinu, tur pa 10 gadiem var mērīt vai pa kaut kādiem noteiktiem pīķiem, punktiem, ar koriem tai skaitā, ja, kad bija tie kari un tamlīdzīgi. Ir kaut kas tāds, kas jums ir sevišķi aizķēries, varbūt no šīs sezonas, no zaļo baļļu, no meiju, no salgrīžu sezonas, arī kādas īpašas spilgtas uzstāšanās atmiņā? Jā, ja, ne, tāds sevišķi nav nekas. Tas nozīmē, ka viss vēl ir priekšā. Viss vēl priekšā, jā. Priekšā, bet tradīcija ir uzstāties, kā jūs minējāt, noskaņojums labs arī šogad. Uzstāsiet, tad gads jau būs labs arī, kā... Mēs šogad būs, es teicu, man būs burvīga kompānija, mēs būsim. Jā, un druvienā tātad pirms koncerta būs arī izrādes Klodardienas Silmučos, par to mēs pēc brīža runāsim ar aktieriem, bet kas būs iekļauts jūsu programmā tajā koncertā? Viss iesmas pa vasaru. Zelta fonds? Nu jā. Nu piemēram, Zelta nu kāds, nu piemēram, dziesmu nosaukumu. Nu tāds skaists dziesmu, maz viņi dzirdēti vasaras vakarā bija Kublinska vasaras vakarā, jā, tur. No Rozeša auku bija skaisti pa Zelta sauna. Nu, tā mazliet, es tā miem, kuri kaut kas mazliet pa vasaru. Skaisti. Es saprotu, Kristapam mikrofonu viņš uzliks, bet viņš nabaks visu laiku fonu, tā es pie vārda netiek, jo es saprotu, ka tur mūziķiem pie taustiņiem ir citi uzdevumi varbūt, bet ieskicējot to jūsu sazobi programmu un rītdienas druvienu, varbūt ir kaut kāds vēl nu, aperitīvs āķītis arī piebilstams. Aperitīvs. Principā būs tā, ka būs interesantas dziesmas, interesantās versijās. No Ralfa būs arī pārsteigumi. Bet jebkurā gadījumā, man liekas, pāri par visu ir tas prieks, kad mēs visi atkal satiksimies uz skatuves, kad vasarā tomēr šie pasākumi atsāk būt. Un jā, galvenais ir labs laiks, nākiet visi, nākiet pie mums. Prieks, ka arī mēs šorīt varam satikties uz šo skatu, tāpēc lūdzu šobrīd jums ir vārds dziesma. Tas būs ap Jāņiem Mārtiņos. Pēc pusnakts tieši dienas vidū, kad basiņā mēs zābakos. Baltas puķas jūra bridum, ak, ko tu sirsniņu lejarē, ak, manu muļķa lejakastīt, cik ilgi kopā būsim mēs, tik manam jā, tu teiksi nē. Jā, un es jau gribētu teikt, ka man tāds ticējums, es Jāņu naktī parasti pabrienu pa ūdeni, ja par asu, pa ūdeni vislabāk, jā. Nu, tā kā, jā, patiem Jāņiem, es atceros vietas, tāds bija gadījums, mums bija koncerts, Rīgo koncerts bija Jēkabpilī, Daugavas krastā, uz Saliņas. Un es braucu līdz Rīgai, nedebūju tu vietu, kur varētu pabrist pa to Daugavu. Tikai līdz Sengaragam un tur iekāpšu. Tāds cicējums. Tad ir labs gads, ja pabriem ūdeni. Labi domāju, sevišķi ūdens ir silts. Nu, Jāņos silts. Nu, tad lai šogad arī kādu patīkamu ūdens tilpu izdodas atrast. Paldies jums, sirsnīgi, ka atnācāt un lai brīnišķīgs koncerts. Baudiet svētkus. Priecīgs Jāņos. Paldies, Kristē, paldies, Žoržiem. Kristaps, Krē koncerts.